Re, viss ēters ir te! Vai ļaut reģistrēt attiecības pāriem ārpus laulības, ko daudz uzskata par ceļu uz viendzimumu attiecību legalizāciju Latvijā un arī draudu tradicionālajām ģimenēm? Digitālā satura projektā Būres šodien sabiedrisko mediju portālā LSMLV publicēta jaunākā sērija Partner attiecības. Tajā divu juristu viedokļu cīņa par dzīvesbiedru likumu. Bet Lielbritānijā viendzimumu pāri var oficiāli reģistrēt kopdzīvi jau no 2005. Gada, bet precēties kopš 2014. Gada, kā arī adoptēt bērnus. Kā dzīvo latviete Eva un viņas dzīvesbiedri Lielbritānijas pilsone Rozija, kur ģimenē aug trīsgadīgs puika, stāst Ieva Kalve. Mazajam Parkeram ir viss, ko vien trīsgadīgs puika var vēlēties. Gan uzticams četrkājains rotaļbiedrs, kuru piecu kaķu klātbūtu neuztrauc, gan vesela rotaļlietu kolekcija un tikko kā uzstādīts batuts dārzā. Un vēl viņam ir veselas divas mammas. Tad, kad viņš bija maziņš, mēs gājām uz, kas ir tie bērnu centri, kur visādas nodarbības bērniņiem notiekās. Un vienā no tām reizēm tur bija tēma par acu krāsu, par to, kā bērns pārņem no mammas vai tēta acu krāsu. Un mēs mēģinājām saprast, kāda ir Parkeram acu krāsa. Un tagad tā vadītāja tā pienāk, un viņa skatās mums abām acīs, manās acīs, Rozijas acīs, un es nevaru saprast. Un tajā brīdī ir tā jāsmies, jo tajā brīdī tu saproti, cik normāli ir tas, ka bērnam ir vienkārši divas mammas. Cilvēki nemēģina uztaisīt to, kad, nu, kad sanāk, jā, kur ir mamma, jā, tad, un tad, vai jūs zināt, kādas tur tēti acis, jā? Cilvēki pieņem vienkārši jūs kā divas vecākus. Eva un Rozija ir precējušās jau 5 gadus, nu pat ģimene nopirkusi māju, tādēļ lielākā daļa iedzīves vēl nav izpakota un mēbeles nesaskrūvētas. Taču Evai darbarīku netrūkst. Nu viss, ko vajag tādām normālām sadzīviskām situācijām. Sazāģēt, piezāģēt, samaisīt, ieskrūvēt. Nā, tas vairāk mans lauciņš. Nokrāsot. Nā, tā kā jā, viss tās lietas mēs paši viss darām. Kad Parkers nedaudz paaugsies, tad varēs spēlēt futbolu kopā ar mammu, kura savulaik pati spēlējusi skolas futbolu komandā. When I was growing up, I was quite boyish. Es biju diezgan puiciska, bet nekad negribēju būt zēns. Dažkārt dēvēju sev par puikmēteni, bet tas bija normāli. Nepievērš tam uzmanību. Man nepatīk, ka tam pievērš tik lielu uzmanību. Mēs esam divas sievietes, esam precējušās, vai tad mums tagad vajadzētu staigāt ar lielu geju praidu plakātu rokās. Man tas nepatīk. Nejūtos tā, ka man vajadzētu piesaistīt papildus uzmanību. Jo uzmanība ir tāpat. Kad mēs ievācāmies, izkāpām no auto, divas sievietes, maz zēns, kur ir vīrietis? Cilvēki uzreiz prāto, kur ir vīrietis? Bet vīrietis taču nav obligāti, vai ne? Mammas lepojas, ka Parkers jau atpazīst visas planētas un māk nosaukt dinozaurus īstajos vārdos. Taču vai vecāki arī kādreiz strīdas? Tieši tāpat kā jebkurās attiecības. Kašķējās, izstrīdās. Nav atšķirības nekādas. Viss ir kā un par tieši tādām pašām lietām kā jebkurās tradicionālās attiecības. Par kaut kādiem traukiem, par kaut ko es taisīt, netaisīt, par kaut ko izdarīt vai neizdarīt, vai viens grib iet, viens negrib iet, viens grib braukt, viens negrib braukt. Pilnīgi tieši tādas pašas atdzīves situācijas kā visiem pārējiem. Nekādas atšķirības. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Chesterfieldas, Lielbritānija.